Jau kaut kādos gados 18, 20 man bija pilnīgi skaidrs, ka es savu mūžu saistīšu ar ūdeni. Bet ūdens tā ir diezgan reta tāda substance. Kā dabūt dombiedrus? Šī gadījumā muziķiem ir paveicies vairāk. Katru rudeni, skolēnu brīvlaikā, visi, kuri grib domāt mūzikā, var, grib un pulcējas Madonā. Un ģitāras sesija šogad saucās Madonas mūzikas sesija. Ejam plašumā. Kas šogad jauns? Jauns tas, ka 20 no jums var tikt šajā sesijā piedalīties bez maksas. Jābūt vecumā no 7 tur līdz 27 gadiem, bet galvenais Music for Change, atcerieties šo nosaukumu, un gitaristusesija.lv. Tur ir iespējams visu noskaidrot smalkāk. Svešas vietas vienmēr baida, bet braucot uz Madonas mūzikas sesiju, ziniet, te ir viss uz vietas. Skatieties, slavenais kultūras nams. Tur Vesters Šimkus reiz gadā uzspēlē tikai tāpēc, ka viņam patīk šī vieta, viņam patīk šeit spēlēt. Kur jūs dzīvosiet? Uz otru pusi, 100 metri, reku viesnīca. Tur jūs arī dzīvosiet. Kur ēdīsiet? 200 metrus tur ir vidusskola. Tur viss priecājās, kad atnāk kāds un gribēs. Viss uz vietas. Trūkst tikai jūs. Šitā ir tā lielā zāle. Te notiks gala koncerts oktobra pēdējā dienā. Te trenēsies ģitāristi un visas lielās grupas. Filmēs arī. Ko? Filmēs arī, jā. Filmēs arī? Online arī būs, jā. Šitā telpa, dzirdiet, cik klusa. Te būs vieta akustiskajiem ģitāristiem. Andris Iezīgs ar viņiem ņemsies. Klus, smierīgs, visu var dzirdēt. Te būs vokālisti. Jauniešu centrs. Šeit būs bungas, perkusijas, džemi. Visas aktivitātes. Ir jau vēl dažas telpas, bet par tām, kad atbrauksiet. Biedri hippie. Jā. Pecīdāgi silti. Viņus var uzbūt. Stilīgais! Sanākuši no tālaika entuziasti un imidža, tā teikt, cienītāji uz tādu hippiju tupiņtauku ar mūziku izskaņā, ar visām lietām, bet galvenais uzdevums mums ir salasīt kartupiņus Madonas mūzikas sesijas dalībniekiem. Tas ir numur viens. Nu, tad jau oktobra beigās tiekamies Madonā.